in Latvijā. Kolēģi, labdien! Prieks jūs visus šeit redzēt pusdienu sesijas laikā. Mums ir salīdzinoši maz laika līdz 14.20, 14.25 principā, lai izrunātu vienu ļoti būtisku jautājumu. Un šis būtiskais jautājums ir attiecībā uz to, kādā veidā vai Eiropas Savienībai un Eiropas Savienības tēmām vispār ir vieta mūsu gaidāmajā Saeimas vēlēšanās, kas notiks rudenī. Mums ir lielisks panelis šajā te diskusijā, kuru atbalsta Eiropas parlamenta informācijas birojs. Un, protams, ka tā vēlme ir, lai mums šī ir diskusija, lai šī ir saruna. Līdz ar to man būs lūgums, kolēģi, jums pieturēties pie kādām aptuveni 4 minūtēm atbildot uz manu sākotnējo jautājumu, kur es tu tās nolasīšu 4 minūšu garumā. Un pēc tam jūsu jautājumu, un tieši tāpatās, ka tie, kas skatās mūsu tiešraidē, arī lūdzu sūtiet jautājumus. Respektīvi, kolēģi, mums ir no 4 politiskajām partijām. Mums ir Armands Krauze no Zaļo zemnieku savienības. Labdien. Mums ir Edviņš Šnore no Nacionālās apvienības, pazaudēju gandrīz tev. Mums ir Atis Leņš no Vienotības, un mums ir Boris Cilevičs no Saskaņas. Kolēģi, pats centrālais jautājums, ar to arī sāksim. Lūdzu, jūsu skatījums, jūsu partijas skatījums attiecībos to, kā jūs un jūsu partijas redz Eiropas Savienības tēmas un Eiropas Savienības nozīmīgumu un izvērsumu un priekšvēlēšanu diskusiju laikā. Jā, mēs varētu sākt ar Krauskumu. Jā, labi, paldies. Protams, ka Eiropas Savienības tēmas ir ļoti svarīgas valstī, tautsaimniecībai, bet, un tad man jāsaka, lielais bēda, bet priekšvēlēšana laikā atcerēsimies, ka mēs runājam ar vēlētājiem. Un mums ir svarīgi, kas tajā brīdī interesē vēlētājs. Un daudzas Eiropas Savienības tēmas ir ļoti grūti izskaidrot. Un, godīgi sakot, es pats esmu pārstāvējis nevalstiskās organizācijas Briselē diezgan ilgas gadus. Un tad, kad es braucu pie saviem lauksaimniekiem un stāstīju, viņi man 80% no tā, ko es stāstīju, sākumā nesaprata. Man pašam bija jāsāk domāt savādāk un tomēr jāstāst ļoti vienkāršiem vārdiem. Es kā piemēru varbūt minējuši, ja es tagad visiem ļoti labi zināmā lieta ir mobilo telefonu pakalpojumu tarifa Eiropas Savienībā. Ļoti labi gan internets, gan sarunas ir tādas pašas kā mājās. Mums visiem noteikti tas ir aktuāli, jaunieši grib braukt un studēt ārzemēs, ceļot, mēs arī ceļojam. Bet tagad es aizbraucu uz kaut kādu Latvijas reģionu, kur ir pensionāri. Un es viņiem tagad stāstu, redz, cik labi tā Eiropas Savienība, ziniet, viņi izbrauc uz ārzemēm ar savu 180-250 eiro pensiju, ļoti, ļoti reti un varbūt neizbrauc vispār. Un faktiski par to tēmu pat nav ko sākt stāstīt. Varbūt tad ir jāsaprot, kurā vietā, ko mēs runājam, un varbūt ar šo lauku cilvēku, kurš apsaimnieko dažs hektārs, ir jāsaka jā, bet nākošā periodā Eiropas Savienība ir pateikusi, ka viņi vēlās vairāk atbalstīt tieši mazās saimniecības, un jūs saņemsiet vairāk. Un tad jāmāk pateikt, cik un kāpēc un par ko. Tad varētu uzrunāt to vēlētāju ar konkrētām lietām un konkrētiem faktiem. Bet ļoti, ļoti daudz tēmas es personīgi uzskatu, ka viņas ir grūti izskaidrojamas vienkāršam darbu darītājām, un mums pašiem, gan arī starp citu tiem, kas ir ierēģi, gan arī politiķi, ir jādomā, kā pateikt vienkāršiem vārdiem. Es dažreiz pats pieķeru, ka es saputrojos šajās gudrās lietās, un klasisks piemērs varbūt ir ārpolitikas debats, kur es uztaisīju runas, viņu vienkāršoju līdz beidzamam. Viens redzījums bija paķēris tekstu, un es pēc tam lasu to tekstu vispār, gan arī es pats ritīgi nesaprotu, ko es gribēju padarīt. un tas, man liekas, ir galvenais, kas mums kā politiķiem ir jāsaprot, ka vienkārša izskaidrošana. Un pretējā gadījumā mēs pa Eiropu nevaram daudz izstāstīt. Un vienkārši arī tas, ko mēs stāstīsim, sapratīs tie, kas ar Eiropu strādā, bet tie, kam ikdien tiešām rit vienkāršā darbā vai arī, kur ir pensionējušies un, kā es teicu, dzīvo, viņi uztver savādāk šo informāciju. Un tāpēc es personīgi domāju, ka lielākā daļa politiķi arī darīs pēc tāda principa. Mēs runājam,
un stāstam to, ko vēlās dzirdēt vēlētājs. Un tas ir tikai loģiski. Paldies, paldies Krauss kungs. Es vienkārši aizdomājos, vai man uzreiz norādīt jums, ka ir dažas jautājumi, kuras varbūt tās sabiedrība. Tomēr, ja viņiem pārtiks kvalitātes standarti, piemēram, pats pirmais, kas nāk prātā, runājot arī par lauksaimnieku, tad šī gadījumā tie ir tie jautājumi, kas ir īstenībā diezgan vienkārši saprotami jebkuram cilvēkam. Vienkārši man liekas, ka tur tā atsvešināšanās noteikti tajā brīdī, ka mēs domājam, ka Eiropas Savienība ir tikai institucionālā uzbūve, ka tas ir kaut kāds daudzgadu budžeta pārunas, bet tajā pašā laikā ir tik daudz ļoti taustāmas lietas, kas tiek pieņemtas lēmumu Eiropas Savienības līmenī. Un ka īstenībā es domāju, ka Latvijas iedzīvotājiem būtu ļoti vērtīgi izteikt savu viedokli, bet atkal es teicu, ka es negribēju komentēt, bet nu labi, nokomentē nekas. Ja es varētu, Šnoris kungs, vai jūs varētu savu skatījumu? Jā, labdien. Nu, es lielā mērā piekrītu tam, kas šeit jau izskanēja, un arī tam, ka daudzas lietas Eiropas Savienībā, protams, kas tiek darīts, tās ietekmē Latviju. Un ļoti lielā mērā, sevišķi ekonomikā un lauksaimniecība un tā tālāk. Bet nu, šeit jau jautājums, kāds tika uzdots, ir, kā tas, ko par to domā vēlētājs un kā, cik tas būtu svarīgi par šīm lietām runāt, teiksim, saimas vēlēšanu kontekstā. Ja. Un lieta ir tāda, kā es piekrītu jau, kas izskanēja, ka vēlētājs netik ļoti par šīm lietām domā un netik ļoti viņas sasaisti. Ja. Varbūt atsevišķās lietās sasaista, bet kopumā dziļi izvērš šo diskusiju par Eiropas Savienību un institucionālām reformām un tā tālāk, es domāju, īsti droši vietā nav saimas vēlēšanu sakarā. Tas, kas vēlētājus interesē Latvijā saistībā ar Eiropas Savienību, es domāju, ir divas lietas. Nu, tāds pamatlietas. Ja. Viens dabiski ir, ko mums Eiropas Savienība var dot. Nu, proti tātad lauksaimniecības šie tie maksājumi un tāpat kohēzijas dažādi maksājumi un tam līdzīgi. Un līdz ar to, tātad, cik kura partija saka, kad varēs panākt, lai šīs lietas būtu, teiksim, lielākas. Un otra lieta, es domāju, kas arī daudz interesē, ir migrācijas jautājums, kas varbūt nav tik aktuāls pašreiz Latvijā. Tie ir no tāda praktiskā viedokļa, nu nav mums te daudz tie migranti, ja? No Eiropas Savienības, es šeit domāju. No Eiropas Savienības, tātad, kas ieceļo un kur tiek sadalīti šajā schēmā. Bet daudzus tas uztrauc, ja? Daudzus tas uztrauc un arī Eiropas Savienības politika šajā ziņā, ja? Nu, tātad šīs te kvotas, ja, kas varētu tikt ieviestas, ja, kas tiek, teiksim, par ko tiek debatēts arī, tas daudz uztrauc. Ja, un es domāju, ka tas varētu arī interesēt vēlētājus tīri saimas vēlēšanās, ja, ko kura partija par šo te domā, ja, jo, teiksim, šie jautājumi tika arī skatīti saimā un saimas Eiropas lietu komisijā. Un tad, kad 2015. Gadā saima lēma par šo, ja, tad nu, tas bija atkarīgs tad tiešām, ko, kur partija uzskatīja, ja, jo lēmums tika pieņemts balsojot. Tā kā es domāju, tās ir lietas, kas var interesēt vēl. Varbūt, zinām, interesi varētu būt vēlētājus, katrā ziņā es domāju, ka tā ir svarīga lieta, ir Eiropas Savienības ārpolitika, ja, jo tas ir tas, kāpēc mēs lielā mērā arī savulaik iestājāmies Eiropas Savienībā, domājot ne tikai par šīm ekonomiskajām lietām, bet arī par drošību un, nu, teiksim tā, lai attālinātos no Padomju Savienības, no Krievijas, un iestājāmies Eiropas Savienībā, domājot, ka tur mums būs, teiksim, tāda aizmugura arī tie politiskā ziņā. Un es domāju, tāpēc daudzus arī šī lieta varētu interesēt un interesēt arī no tāda viedokļa, ka, manuprāt, visi īsti tur nefunkcionē tā, kā varbūt tam vajadzētu. Ja? Nu, piemēram, tagad ir tās lielās krīzes ar Solsberijā, ja? Un tāpat Ukrainā nepārtraukti tur ir jau kuro gadu. Ja? Bet tas, ko mēs īsti neredzam, es domāju, arī vēlētāji, kas skatās televizoru, ja, kur tur ir īsta Eiropas Savienība, ja, jo, nu, piemēram, te pašā Ukrainas gadījumā tur ir kaut kāds mistisks tas
četrinieks, ja, tātad Normandijas un tā, bet mēs īsti neredzam, teiksim, Mogherini kundzi. Ja. Un arī tagad, kad bija tā Salisbury uzbrukums, ja, tad tagad ir pagājuši trīs nedēļas, un tikai vakar, ja, burtiski vakar, tātad Eiropas padome, nu, kā saka, lēma un nāca saviem tātad, lēmumiem, kā rezultāti tiek atsaukts vēstnieks konsultācijā, un pat ārlietu padome, ja, kas tā arī sanāca vienkārši, tur man liekas, divas nedēļas kopš tā pagāja, un sanāca vienkārši savā regulārajā grafikā, vienreiz mēnesī viņi tiekās. Es domāju, ka tā ir liela problēma, ja, Eiropas Savienībā, un nu, tiem, kuriem interesē ārpolitika, un es pieņemu, ka arī starp vēlētājiem tāda ir, šī lieta arī varētu interesēt. Nu, grūti tur varbūt tā uzreiz kaut ko ir ieteikt, ko tur vajag reformēt, ja, nu, ja mēs arī par reformām runāsim, bet nu, katrā ziņā nu, tas, manuprāt, arī ir svarīgi Latvijā. Paldies jums. Tieši īstenībā viens elements, kas man pieķērās jau nokomentēt, tad par to, ka vēlētājs nedomā par reizes lietām. Bet tas tā savā veidā ir ļoti interesanti, ka tāpēc, ka tādā pašā Vācijā vēlēšana diskusija laikā Eiropas Savienības uzbūve, Eiropas Savienības nākotne bija viens no tēmām, kas bija nu, partijas starpā. Bet tad jau tam mēs atgriezīsimies. Leinkungs, jūsu skatījums. Jā, paldies. Man mazliet citādīgs skats uz Eiropas Savienību nekā iepriekš minētie, jo es, kad biju vēl ārpolitikas institūta direktors pirms referenduma par iestāšanos Eiropas Savienībā, mēs sarīkojam seminārus visā Latgalē, Vidzemē, Austrum Vidzemē, un 5 mēnešu laikā tie bija 30 semināri, baigi strādājām. Un ko es gribu jums pateikt, būtu interesanti redzēt, kā jūs reaģējat. Mūsu tauta piedzīvoja tik traumātisku pārdzīvojumu otrā pasaules kara laikā, ka visi saprat, ka mums ir jābūt apakaļ Eiropā, lai tas otrais nenotikt. Jo tur nebija neviens cilvēks, pensionārs, vai ne, koš nebija izjūtis to uz savas ādas un visa ģimene. Un tā ir arī mūsu ārpolitikas nostāde, ka mums ir jābūt Eiropā, tautas frontu teica, apakaļ uz Eiropu, ja? Visi balsoja par to. Un es gribu iedomāties, tas darbs, ko mēs izdarījām tajos semināros, pacēla to tos procentus, kas nobalsoja par iestāšanos, par dažiem procentiem. Nu, un bija procenti, kas par nobalsoja bija, nu, tur pat 69%. Protams, Vairvīķi Freiberg izdarīja ļoti lielu darbu arī. Es domāju, tas ir mūsos palic iekšā, pašos audos un garā, un īpaši tagad, ka mēs redzam, ka Krievija atgriežās pie tā, kas viņa vienmēr ir bijusi. Un nepietiek jau ar NATO, jo ir tās tieši Eiropas struktūras, palīdz mums samaksāt par NATO. Un es neiešu par to detalizēt runāt. Un tāpēc, nu, ka es tiekos ar saviem vēlētājiem, man liekas, viņi visi to saprot. Kod vārds? Nu, no, arī par tiem semināriem es teicu, no labi, neiestāsimies Eiropas Savienībā, labi. Nu, tad Igauni tā būs. Subsidijas, struktūra fonds, ceļus, lauksaimniecības atbalsts, Lietuva dabūs, un mēs nedabūsim. Ā, mēs būsim tad labāki. To momentā saprat. Momentā. Jā, tas ir vajadzīgs. Jo ir taču Igaunija un Lietuva. Mēs zinām, kur viņi ies. Un es domāju, šodien ir tā pas. Bet, kas šodien ir mainījies? Eiropa nav tā, kas bija 2004. Gadā. Nu, par to jau mēs esam runājuši. Ja? Eiropa ārkārtīgi mainās. Un es nerunāju tikai par Brexit. Nu, paskatāties tiešām, jūs bijat šeit kas uzvarēja vēlēšanas Itālijā. Nu, tās partijas ir viss finansēt no Putina. Nu, bez jokiem. Viņas atcels sankcijas, sāksies tā dalīšanās Eiropas Savienībā. Un nepar velti, mēs gribam būt pie tā kodola. Jo atceraties, kas bija Vācija 30. Gados. Nu, ja Vācija tagad ir mūsu pusē ar Franciju, tas ir 100 reizes lielāks spēks nekā Krievija. Paši tie divi vien. Tā kā es domāju, šito jautājumu visi ļoti labi saprot. Vēl, tagad par dažām lietām, ko šodien var runāt.
Nu, Reiznieca kundze jau te pateica. Viss tā milzīgā palīdzība mums izveidot neatkarīgu elektrisku sistēmu un gāzes sistēmu no Krievijas, tā ir drošība. Mums nav jābaidās, ka Krievija noslēgs elektrību, jo mēs esam vēl joprojām savienota Krievija, jūs to ziniet, ja? Elektriskā ziņā. Ja viņi noslēgs to, mums būs kaut kas cits vietā, un to tikai var Eiropas Savienība mums samaksāt. Tikai Eiropas Savienība. Gāzes vada, elektrības vada, Somija, Zviedrija. To mēs nebūtu varējuši pacelt. Un to katrs saprot. Es domāju, ka katrs to saprot. Tikai jāmāk to viņam pateikt. Ja? Un tagad pēdējais. Esat lasījuši Valentīnas Freimanas grāmatu Ardievas Atlantīdai. Ja teicu izlasīt. Pirms kara ar milcienu no Rīgas uz Berlīnu varīja aizbraukt 24 stundās un piegādāt vāciešiem vislabāko lauksaimniecības produkciju. Viņa ēd margarīnu. Mēs dēvām viņam sviestu. Tā kā tas arī būs realizēts. Un kas par to? Mēs būsim apakaļ, tieši mums ir jābūt Eiropā, un to man liekas visi. Un tie piemēri, ko es tagad pieminēju, tas visiem ir saprotams. Paldies. Paldies, Lienkungs. Mans pustakiem, mans komentārs. Itālijas gadījums, Putina finansētas partijas runā par Eiropas Savienību. Mums Latvijā ar par to paši būs jābaidās? Nē, mums nav tāds problēmas. Mums nav tāds problēmas. Mēs esam daudz veiksmīgāka valsts. Prieks, ka šodien mums ne tikai fondus neizzog, mums arī Putina finansēta partija nav. Cilevičs kungs, lūdzu, jūsu skatījums. Jā, paldies. Nu, es piekritu kolēģiem, ka priekšvēlēšana kampaņa nav tā īsta vieta, kur nopietni runot par Eiropas Savienības jautājumiem. Protams, dažas atšķirīgas auditorijas tas ir iespējams un tās būs jādara. Runājot ar profesionālām asociācijām, runājot jauniešu auditorijas, bet kopumā tas ir pilnīgi cits žanrs. Interesanta parādība, ka euroskepticisma līmenis Latvijā ir diezgan daudz, starp 30-40% svārstas. Tā ir pašā laika euroskeptiku partijas parasti vēlēšanas saņem 0, kaut kāds procentu. Kur tā tas balses paliek un kāpēc tā tas notiek? Es domāju vienkārši tāpēc, ka euroskeptiskas idejas diezgan aktīvi izmanto mainstreama partijas. Kā Latvijā tiek uztverta Eiropas Savienība? Nu, mēs jau dzirdējam no kolēģiem. Pirmkārt, tā ir drošība. Un lielākā daļa vēlētāju neredz starpību starp NATO, Eiropas Savienību un pārējiem. Tie ir rietumi, kas mums aizstāvēs. Otrais, tas ir naudas avots pavelti. Un ko sola visas partijas? Mēs aizstāvēsim Latvijas intereses. Mēs cīnīsimies pret eiro birokrātiem. Mēs nodrošināsim, lai naudas būtu vairāk un mūs prasītu mazāk. Krauzes kungs to teiks, tiekoties ar zemniekiem un tā tālāk, katrs ar savu auditoriju. Tātad Eiropas Savienība tiek uztverta kā diezgan dīvaina struktūra, kura ir nauda, kura dot mums naudu, bet neskāpēc kādreiz prasa no mums kaut ko pretī. Un principā būtu jāpanāk, lai viņi prasa tāpēc iespējas mazāk. Nu, tā ir tāda tipiska priekšvēlēšanu saruna. Būtība Eiropas Savienība, protams, ir kaut kas cits. Un tagad faktiski notiek vienkārši runājot mēģinājums pārveidot Eiropas Savienību no kopīga tirgus uz vērtībām balstīto savienību. Un galvenais jautājums, kas mums būtu jāizliem, vai mēs pieņemam šis vērtības. Un baidos, ka šeit situācija ir diezgan sarežģīta. Stambulas konvencija, tas kopdzīves likums, tas ir tas, kas tikai daži momenti, kas atspoguļo tas mūsdienu Eiropas vērtības. Mēs redzam, ka Saeimas vairākums to neatbalsta. Un faktiski par to mums būtu jārunā. Ko mēs domājam par šiem vērtībām? Tātad visas tas institucionālas lietas, tas novitātes, tas ir priekš profesionāli. Tas caurmērā deputāts to nezin. Runāt ar vēlētājiem par to nav nekādas jēgas. Jārunā par būtību, ko tas nozīmē. Atrasties Eiropas Savienība. Ko tas nozīmē? Uzņemtajā zināmas saistības. Vai tas tiešām nozīmē dalītas vērtības? Vai šis vērtības mums ir tuvas vai ne? Priekšvēlēšanu
konteksta grūti runāt par šādiem jautājumiem, tāpēc, kā es teicu, ar atsevišķām auditorijām par atsevišķiem jautājumiem. Bet kopumā šī saruna ir vajadzīga. Es domāju, ka tā ir vajadzīga ārpus priekšvēlēšanu konteksta. Un pēdējais, kas attiec uz saskaņu, protams, mēs, kā sociāldemokrātiskā partija, uzsversim tas nepieciešamību tomēr attīstīt kopīgos sociālo standārtus Eiropas Savienības ietveros. Tā ir tā doma, ko mēģināja vairākos gados īstenot arī mūsu partneri, Eiropas sociāldemokrāti. Pavisam nesen Eiropas komisija nāca klājā ar konkrētiem priekšlikumiem. Es domāju, tas ir vienīgais veids, kā mēs varam panākt, tas catch-up. Jo kam ir mūsu sociāla aizsardzība būs zemākā līmenī nekā citas Eiropas Savienības valstis, jaunie talentīgie cilvēki turpinās braukt prom. Vienīgais ir izlīdzināt daudz mastu sociālo standārtus. Un es domāju, ka tieši šo aspektu mēs uzsversim savā priekšvēlēšanu kampaņu. Paldies. Paldies, Valsts Cilvēvičs kungs. Jūs man liekat aizdomāties par vienu citu jautājumu par to, ka vai gadījumā, tad, kad mēs diskutējam par Eiropas Savienību, mēs bieži vien nepievelkam vēl papildus kaut kādas lietas klāt, kas varbūt tās īsti pat tiešā veidā uz Eiropas Savienību neattiecās. Es pieminēju to pašu Stambulas konvenciju, un es sāku domāt, vai gadījumā nav tā, ka mēs tad, kad katru reizi, kad diskutējam ar vērtībām, tad aptuveni tā kā jūs teicāt, ka mums maksā un no mums uzreiz prasa pretī kaut ko pārņemt. Bet tā jau īsti nav. Mēs jau tajā procesā visā piedalāmies. Mēs jau esam tie, kas veido to rāmi un to vērtību kopumu arī. Bet labi, tas arī, kolēģis, jums katram izteicu pa komentāru, kur es ceru, ka jūs vēlēsieties, nevēlēsieties, varēsiet atbildēt tūlītās, ka dosim atkal vārdu. Man viens lielais jautājums jums ir visiem uzreiz, un tad es labprāt ietu pretējā secībā sākot ar Cilēviču kungu atbildēt, un tad arī jūsu jautājums, un es labprāt redzētu jūsu rokas jau lēnām ceļamies augšā, lai varu reģistrēt. Respektīvi, jautājums ir tāds. Tas saskan arī ar to, ko Rinkēviča kungs šorīt no rīta teica par to, ka nu, Eiropas Savienība vajag vairāk iznest sabiedrībā. Sabiedrībā vajag tomēr būt. Un principā priekšvēlēšana laiks ir tas īstais brīdis, kad to vajadzētu darīt. Un tad mans jautājums. Vai gadījumā, ja mēs diskutētu par Eiropas Savienības tēmām, kas attiecās uz Eiropas Savienību, kādai jābūt Eiropas Savienībai, kas ir tās lietas, kuras mēs gribam panākt caur Eiropas Savienību un pašā Eiropas Savienībā, ka mēs īstenībā tādā veidā varētu mazināt to absurdu kļūdaino stereotipu par to, ka Latvija nāks tikai pakļauties Eiropas komisijas vai Eiropas Savienības diktātam vai kaut kam tam līdzīgi. Ka īstenībā šis ir tik fundamentāls svarīgs moments, kad principā šo te sabiedrības apziņu, arī to pašu, ko Leinkungs teica par to, ka ar semināru palīdzību cilvēkiem runājot, viņi jau piedalās. Cilvēki zina, cilvēkiem ir daudz informācijas, ja, un viņiem ir arī viedoklis par jautājumu. Vienkārši jautājums, ka varbūt tas no politiķa viedokļa mēs reizēm baidamies ar viņiem par tām tēmām runāt. Tas būtu mans lielais jautājums. Cilēviča kungs, ja mēs varētu sākt ar jums. Un tad... Jā. Nē, protams, jārunā obligāti, bet, kā es teicu, priekšvēlēšana kampaņa ir citi likumi. Nu, jūs laikam atcerāties, tu kā var nesolīt. Nu, lielaka vai mazaka mērē tas piemēt katrai kampaņai. Jo neviens politiķis neaizstāvēs idejas, kuras viņš zina, nedos viņam papildus atbalstu. Tā kā es uzskatu, ka jārunā, bet jārunā ārpus priekšvēlēšana konteksta pēc iespējas. Kas attiec uz skaidrašanu obligātē tas jādara, un es domāju, ka pirmkārt būtu jākliedi galvenu mītu, ka Eiropas Savienība ir kaut kāda supervaldība, ka eirobirokrāti kaut ko no mums prasa. Kas ir galvenais Eiropas Savienība? Kas pieņem galīgo lēmumu? Piedodīt, tā ir padome, tā ir nacionālās valdības. Eiropas komisija ir likumdošanas iniciatīva, bet pati Eiropas komisija nevar pieņemt kaut kādas jaunas normas. Eiropas komisija tikai var censties nodrošināt esošas normas. Tātad īstenot to, par ko valdības ir vienojušas. Eiropas Savienība ir starpvaldību organizācija, un kā Bukovskā kungs pareizi teica, mēs piedalījāmies visu lēmumu pieņemšanu. Dažos gadījumus pat, nu jā, mēs bijām pret, nu, bet vienalga, nu, palika mazākuma, vienalga jāpakļaujas. Bet nav nekādu mistisku eiro birokrātu, kas mums diktē, kas mums jādara, un
tas ir ļoti viegls risinājums gan politiķiem, gan ieredņiem atsaukties uz tiem eiro birokrātiem, lai attaisnotu savu neizdarību, savas kļūdas un savu neprasme rīkot lietas. Un es domāju, ka tas būtu pirmais, par ko būtu jārunā. Ka Eiropas Savienība esam mēs. Paldies. Paldies jums. Tomēr man mazs komentārs. Mums ir ļoti daudz jaunu cilvēku auditorijā. Bet kāpēc mēs nevaram vēlēšanās solīt? Bez solīšanas mēs vēlēšanas neiztiksim, mēs varam absolūti taisnīt. Bet kāpēc mēs nevaram vēlēšanās solīt par to, ka mēs cīnīsimies par to, lai Erasmus Plus programmu tiktu paplašināt uz iekļaujot vēl vairāk cilvēkus? Kāpēc šāda pozīcija nevar būt? Kāpēc mēs jūtamies tik distancēti no tās? Jā, jā. Nē, nu kāpēc? Mēs varam to solīt, bet jāzin, kādas auditorijas to solīt, aptuveni šādas auditorijas. Tiekoties ar pensionāriem, nu būs ilgi jāskaidro, kas ir Erasmus 2. Un galam, nu ziniet, es jau daudzas kampaņas piedalījos dažāda kapacitāte. Pirmā reize tas vēl bija PSRS tautas deputātu vēlēšanas, kuras bija uzticības persona tautas frontas kandidātu. Bet redzēt, principā gal domāju, ka vispār kampaņa ir nu, mēs zinām, labi, es ļoti īsi mēs zinām, kas ir aktīvāks balsotājs jauniešu vidu līdzdalība vēlēšanas ir viszemē. Un vai ir vērts tērēt resursus, jo faktiski partijām efektīvāk uzrunāt jauniešus caur savam jauniešu organizācijām. Ja viņi atnāks pašai, viņi atvedis draugus un iet kaut ko runāt auditorijas, nu pirmkārt jaunieši nenāks, jo viņus tas neinteresē. Pat ja viņi nāks runas ar jums, tad viņi neies balsot. Šeit tomēr ir īpaša auditorija cilvēki, kas interesēs par Eiropas Savienības lietām. Tāpēc viņi ir šeit, nevis tāpēc, ka viņi taisas balsu. Es negribu uzdot provokatīvos jautājumus, cik daudz no jums piedalīsies vēlēšanas. Tas ir cits jautājums. Tātad katra partija tomēr mēģina plānot ierobežotos resursus pēc iespējas efektīvāk. Visefektīvākais ir uzrunāt pensionārus. Paldies. Man visvieglāk, es esmu Lielai daļai klāta sošo jaunieši arī ir rados pensionāri, tā kā tomēr. Leiņkungs, jereiz par pensionāriem pats sākāt. Nē, ziniet ko, man īpaši šitā ideja, ka mums jāprasa kaut ko mums dod, nepatīk. Es negribu būt lūdzējis, jā? Es gribu savus cilvēkus, kas balsumā mēs saka, es gribu dot, es gribu, lai Latvija dod. Es gribu, lai mēs esam bagāti, un es pasaku viņiem, kā to darīt. Ja jūs piekrietat, balso pa mani. Nekā piekriet, nebalso pa mani. Viss. Šitā izstieptā roka, zin, tas ir bīstam. Mēs latvieši nekad tādu neesam bijis mūsu vēsturē ar izstiept roku. Jā, nu jā, ka bija dzimbušana, mums bija jāiet tā. Bet es negribu pie tagad. Pilnīgi piekriet Silēviča kungam, ka nav kā kāda birokrāta. Nu tiešām ejiet sabiedrībam, pasaka to. Mēs esam tie, kas pieņemam lēmumus Briselē. Mēs, sākot no vēstnieku, un viņam ir 100 cilvēku štābs liels, mēs ļoti labi zinām, kas no paša sākuma notiek. Un mēs katru solīti sekojam Eiropas lietu komisijā. Un ja būtu Britiem Eiropas lietu komisija, tāpat kā mums Latvijā, tāpatās kā Igaunijā, Lietuvā, Skandināvijā, Vācijā, Holandē, viņi nekad nebūtu izstājušies. Viņi vispār nezin, kas ir Eiropas Savienība. Un ja viņiem būtu, ko vārds nezin? Un ja, viņi, un ja es tiekos ar Britiem, tur es pa kaut ko pasaku, ak tā! Un es pasaku, ko es daru, ko Krauss daru, ja? Ak tā! Redziet, ko nozīmē, ja tev ir pareizas institūcijas. Un es šito pasaku maniem vēlētājiem un sakiet, es turpināšu to, ka es gribu, lai mana valsts, ir tā spēcīgā valsts, kas dos un nevis ņems. Iedodiet tikai drusciņu laiku pāris gadus. Ja? Otrais lietas, viegli šito pateikt. Es runāju par gāzi un elektrību, bet kā jūs domājat? Ķīna. Ha? Otra lielākā vara, kas spiežās iekšā Eiropā. Kā mēs noslēgt ar brīvo tirdzniecības līgumu ar Krievi, ar Ķīnu vieni paši? Ha?
Ko mēs dabūt tur? Vai rindī? Ar Eiropas Savienību tā ir cita opera. Pasi nopietni, jā. Un ja mēs tiekam tūlītās, ka braucam uz Indiju pie ārlietu ministra, tas ir pateicoties tam, ka mēs varam pasakt, mēs esam svarīga daļa Eiropas Savienībā, un mēs lemjam. Un tad tev iedod uzreiz, atver durvis, un tu klausies. Tas ir ļoti viegli pateikt. Var gan uzrunāt jaunieši. Ir tā lieta kā Facebooks? Ir Twitters? Un es esmu sācis YouTube tagad. Skatieties. Leikungs, paldies liels, uzmundrinoši, bet tomēr es nebūšu esies, nepaprasīšu pretī. Piedalīties procesā jūs piedalāties, bet tenī pašā laikā, kad mēs paskatāmies, nu, protams, no mūsu parlamenta un Eiropas lietu komisijas lomas un vietas mūsu ES lēmumu pieņemšanā, šis patiešām ir atšķirīgi no Lielbritānijas. Bet tenī pašā laikā, ja mēs atceramies atpakaļ pati no to lentu, Brexit notika, kāpēc, tāpēc, ka viens no aspektiem bija tas, ka Britu parlaments neiesaistās. Un pirms tam Lisabonas līgumā tika ieviests šis subsidiaritātes princips pārbaudīšanas. Un ja mēs atgriežamies pie šī, jūs jau sākāt saprast, uz kurienes velku. Latvijas parlaments nav bijis visai aktīvs tā kā šī te dzelteno kartīšu un sarkano kartīšu izmantošanā. Mums nevajag, tāpēc, ka mēs jau visi iepriekš nokārt. Te ir ģirds, mūsu labākais konsultants Briselē. Nē, mums tas tiešām nav vajadzīgs, jo mēs esam klāt no paša sākuma. Un mēram liekas, mēs vienu otru divu ciklu kārtas mēs esam iesaistījuši. Zinu, kas? Nu, daži vairāk. Bet tas nav būtiski, jo mēs piedalāmies pašā procesā. Tie, kas iesniedz tās daudzās kārtas, viņiem nav Eiropas lietu komisijas. Jā. Labi. Šnoras kungs, jums tur ir noteikti sakrājušies komentāri ļoti daudz jau. Jā, es gribēju nedaudz pakomentēt arī, ko Leņa kungs teica. Nu, tam uzstādījumam dabiski var piekrist, jā, kad mēs būsim devēji un mēs būsim, kā saka, nebūsim lūdzēji un tā tālāk. Viss tas ir pareizi, jā, bet tajā pašā laikā, es domāju, nu, realitāte mums ir tāda, ka Latvija jau cik gadi pagājuši, tad jau 11 gadi kopš mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, un Latvija vēl ar vien ir viena no nabadzīgākajām valstīm tajā Eiropas Savienībā. Ja mēs skatāmies, teiksim, Baltijas valstis, ja, teiksim, tad Lietuva un Igaunija, mūsu vidējais dzīves līmenis ir 64% no Eiropas Savienības dzīves līmeņa, ja. Igaunijā ir 75%. Es domāju, ka tur nav tik vienkārši, un ar ko, manuprāt, ir, par ko ir jārunā, ja, un kas ir arī tā problēmas būtība, ir tas, ka ne tikai, ka mēs, kā saka, kaut ko mēģināsim tur dot vai ņemt, bet mums ir jābūt, nu, teiksim tā, tas ir tāds tā kā līgums, ja, nu, es varbūt no savas pieredzes runāšu, es agrāk strādāju, informācija tehnoloģija uzņēmumā un arī piedalījos vairākos Eiropas projektos un pats arī viņus vadīju, ja, programmā apvārsnes, kā viņi tagad saucās zinātnes programmā. Un es pats no savas pieredzes atceros, ka tas, cik daudz, teiksim, naudu mūsu uzņēmums saņēma šī projekta konkrētā ietvaros, bija atkarīgs no tā, cik mēs tur izspiedām, ja? Nu, cik mēs pierādījām, ka mums vajag, ka, nu, varbūt tas bija ļoti sarežģītas un intensīvas sarunas, ja? Un ne tā, ka, teiksim, kā varbūt Latvija dažniem to ir darījusi, ja mēs esam pirmā, kas visam piekrīt, pirmā, kas kaut ko paraksta, un tad arī, teiksim, tas rezultāts, nu, mēs redzam, varbūt nav vienmēr tāds, tā kā viņam vajadzētu būt. Un konkrēts piemērs ir tieši šī programma apvārsnes, ja, kur es, nu, pat minēju, viņa arī vēl ar vienu ir, kā saka, es jau, ka viņā piedalījās pirms 10 gadiem, bet tagad arī viņa ir, un es biju pārsteigts uzzināt Eiropas lietu komisijā, ja mums nāca arī te, no izglītības ministrijas, un es biju pārsteigts uzzināt, ka šī ir programma, kurā Latvija iemaksā vairāk Eiropas Savienībā nekā saņem no viņas. Ja, tas tad zinātas programmā. Tas nozīmē, ka Latvija ir faktiski sponsors zinātnes jomā Eiropā un tātad saņem mazāk no tā, kas ir pēc būtības nu, ļoti ironiska situācija, jo Latvijā mēs šeit zinām, mums ir ļoti liels problēmas ar
ar zinātnes finansējumu. Un kāpēc tas tā ir? Tas ir tāpēc, ka mums vienkārši šī joma nav attīstīta, un mēs paši, nu teiksim, to naudu varētu paņemt, ja, bet mēs viņu nevaram paņemt tāpēc, ka mums vienkārši nav attīstīta ne mazie vidē uzņēmumi, kas varētu, teiksim, mācēt angliski, mācēt sadarboties un tā tālāk. Ļoti maz tādi ir, ja. Mums ir varbūt prioritātes citas, tranzīts, kā saka, nezinu, tur austrumi un vēl nezinu kas, ja, bet, teiksim, igauņiem ir bišķi savādāk. Ja. Tā kā es domāju, lielā mērā tas, cik mēs no tās Eiropas Savienības dabonam, ir atkarīgs tieši no mums pašiem. Ik viens var jau tagad, bez nekādām īpašām reformām, ja, nu, ja nezinu, būs runa par reformām, nebūs, jau tagad var saņemt diezgan daudz, ja, nu, vajag mācēt tikai paņemt. Tas ir viens, un pēdējais varbūt, ko es gribēju teikt par tām vērtībām, tātad, ka, nu, te izskanēja, ka Stambulas konvencija ir Eiropas vērtība, ja, un tam līdzīgi. Bet, no otras puses, teiksim, tur ir pretruna, ja, jo pretruna ir tajā, kad arī tika teikts, ka tas, kāda ir Eiropas Savienība un kādas ir arī līdz ar to tās vērtības, ir atkarīgs no tā, kāda esam mēs paši, un mēs zinām, ka Eiropas Savienībā ir ļoti daudz valstis, ja, un sevišķi mūsu reģionā, kuriem tā attieksme pret šīm te tādām lietām, kas, nu, tiek uzskatīts par Eiropas vērtībām, liberālā šajā gadījumā, es domāju, ir, nu, visnotaļ atšķirīgs. Ja, es domāju, ka to tā īsti vienādības zīme nevarētu vilkt. Ja. Šnoši kungs, tas paldies. Varbūt par Stambulas konvenciju neturpināšu tirpināt, bet cita lieta, ko es pamanīju jūs atbildē un stāstītajā. Latvija nav vienmēr tā, kas pirmā pāraksta, Latvija tā, kas visam piekrīt, bet šis ir stereotips. Tas ir tas, par ko es runāju. Es esmu strādājis vairākās ministrijās un vietās saistībā ar Eiropas Savienību. Nu, ļoti labi es zinu to, ka tas ir kļūdaini tikai tāpēc, ka mūsu politika vienmēr ir bijusi pirms paskatīties, kā skatās citas valsts un nogaidoši, un tikai pēc tam paskatīties, un mēs ļoti bieži iebilstam pret lietām. Tas pašas pozīcijas, kad lasa, kas uz Saeimas Eiropas lietu komisiju iet, tur ir ļoti daudz lietas, kas ir ļoti kritisks, un man godīgi sakot, reizēm liekas, kāpēc mēs esam tik kritiski attiecībā uz Eiropas Savienību. Bet tanī pašā laikā jautājums jau ir par to, ka vai būt pirmajam, kas ir parakstījis Lisabonas līgumu, vai šī patiesībā nav savā veidā arī reklāma Latvijas valstī, jo tagad mēs stāstam par Latviju, par mūsu pozīciju attiecībā uz Eiropas Savienību kaut kur pasaulē, partneriem Eiropā kaut vai. Mēs varam pateikt, bet mēs bijām pirmie. Francija, Nīderlande noraidīja, bet mēs atbalstījām. Mēs bijām tie, Eiropas Savienībā bija Eirozonā bija krīze, Igauņi bija tie, kas stājās iekšā. Mēs bijām tie, kas stājās Eirozonā iekšā. Kāpēc? Vai tas ir slikti no Latvijas viedokļa raugoties, no tēla, no imidža viedokļa raugoties? Jā, nu, pavisam īsi. Es uzskatu, ka tas slikti vai labi tas nav, bet svarīgi ir rezultāts. Un rezultāts, kā mēs zinām, tielējoties un mēģinot panākt savu, tas vienmēr ir labāk. Un kaut vai labs piemērs ir Polija šajā ziņā. Ja, Polija ir tāds ļoti neērts partneris daudzējā ziņā, un arī tagad, bet mēs zinām, un viņi sapcīt bija vien no pēdējiem, kas parakstīja šo te Eiropas Savienības līgumu. Ja. Tas vēl bija, ka iestāšanās notika. Un tad visam nesen es arī lasīju burtiski pagājušajā nedēļā presē, ka viņi ir arī līdzīgi, teiksim, tielējušies. Viņi tad nopirka NATO ietvaros no amerikāņiem Patriot raķetes. Ja. Un līdz pēdējiem, teiksim, runāja par cenu, ja, ka tad viņiem nav pieņemama un nodiņa. Es domāju, nu tā ir normāla valsts politika. Ja. Un gal beigās neviens jau neatcerēsies, kurš tur bija pirmais vai pēdējais. Atcerēsies, kāds ir tas rezultāts, kāds ir dzīves līmenis šajā valstī. Ja? Tagad uzreiz varētu, protams, sākt prasīt, un kā ir ar mūsu Hammer iepirkumu no amerikāņiem. Bet, nu labi, Krauskoks, jūs esat gaidījis visilgāk uz komentāriem, un jūs noteikti ir visvairāk, tā kā lūdzu. Jā, paldies. Es varbūt atgriezīšos pie tā sākotnējā jautājuma, kādai jābūt paldies. Eiropas Savienībai, bet te ir tas lielais, bet ja mēs par to
runājam un uzdodam, kādai jābūt, sākam domāt, tur, nezinu, federālā, jā, tāda kā pašlaik, vai visiem jāpāriet uz eiro un cienas stingras robežas, tad tā ir tāda no lielā filosofēšana, un es domāju, ja mēs atkal pie vēlēšanām runājam, nu, tas der varbūt sēžot kaut kādā mīkstā krēslā draugiem runājot, un tomēr es atgriežos pie tā, ka jābūt konkrētiem piemēriem, konkrētām lietām un jomām, pa ko runā. Ja mēs runājam par šiem lēmumu pieņemšanu Briselē, kur ļoti, ļoti daudz labi ir piemēri, kur mēs arī daudz ko esam izcīnījuši, bet jāsaprot, ka nu, tādā vienkāršā valodā sakot, faktiski jau Eiropas līmenī ir notiek tirgošanās. Ko viena valsts otrai, ko nu, atgrib, piemēram, atkal nu, man tāda tuvāka joma nu, zivju kvotas. Jā. Nu, Latvijai svarīgi Baltijas jūrums. Pilnīgi neinteresē, kas notiek vidusjūrā, ja tā ņem. Mums iet tur zvejnieki, ne. Un tad tur sākās, ka, kurā brīdī mēs vienai valstī kaut ko labi izdarām un palīdzam otrai valstī. Un tā kā mums vajag, tad mēs varbūt nevaram vienoties ar mūsu tuvākiem kaimiņiem, bet mēs zinām, ka mūs atbalstīs kaut kādas citas valstis. Un tā lēmuma pieņemšana jau ir ļoti arī atkarīga un kā kura valsts uzvedās no tā, cik ir šis te... Kā lai parasti saka, tas, piemēram, padomē šis balss īpatsvars, es nemaldos, tur ir kaut kāds kopā 340 pāri, ja, visām valstīm tas balss, tas kvalificēto vairākumu rēķinā. Cik bija Latvijai? Četras? Tagad šī sistēma vairs nav. Nav vairs? Nē. Viņa bija? Nu, kad 14. Gads beigās. Nu, labi, bet viņa bija, jā, tātad. Nu, tā kā es braucu uz, bet kā tagad tiek pieņemt lēmumu? Tagad skaita, cik ir iedzīvotājs skaits. Nu, bet tas pats vien ir. Tas pats, nu, tātad redziet, bet tas pats principā ir, jo Latvija savu iedzīvotāju skaitu, jā, cik mums ir procenti no Eiropas Savienības. Nu, mēs nevaram būt tādi paši kā Polija. Mūsu svars ir daudz, daudz mazāks. Bet tas, ko mēs varam un ko es nu, ja runā par šo tirgošanos, nu, mēs esam daudz lietas panākuši arī. Un, bet, lai sabiedrībā izskaidrot uz vēlēšanām, ja Šnors kungs minēja par apvārsni, es varu minēt arī, piemēram, par lauka attīstību, par tādu līderu programmu, kur iepriekšējā periodā bija 2,5% no visu lauka attīstības. Tagad ir 5%. Tas ir tāpēc, ka arī starp citu mēs un mūsu pārstāvi uzstāja, ka vajag lielāku finansēm, un tā ir programma, kas attiecās uz visu lauku sabiedrību pilsētas žēl, ne, pilsētas tur izņemts ārā, un tā ir lauka attīstības programma, kur iesaistās vistiešākā veidā pilsoniskā sabiedrība, nevalstiskās organizācijas, un paši pieņem lēmumu par to, kam nauda dot un nedot. Un tā ir tāda interesanta forma. Tas nav tā, ka kaut kādi ierēģiņi noņem, ministri nolem, ja, un tā kā faktiski mēs runājam par labām lietām, kurām nu, tiešām ir nauda dabūt vairāk, un tas arī ir jāparāda, bet jāatcerās vēl viena lieta, kas arī izskanēja, kad es devos uz Briseli. Ka vienmēr visi arī Briselē uzvēļ to vainu esot Latvijā, ja kaut kas neiznāk. Par labām lietām, ko mēs panākam, mēs stāstam, to esam mēs izdarījuši. Atsevišķas sliktas lietas, ko arī starp citu pieņem nacionālās valstis, tas daļa Briseles, tas daļa. Un tā tas priekšstats sliktais veidojās, kas, protams, rezumējās visā sabiedrības noskaņojumā, un tas sliktākais, kas man liekas, kas attiecībā uz Eiropas Savienību ir mūsu pēdējā rezultāta Eiropa parlamenta vēlēšanās, kur mēs knapi pārkāpām pār 30%. Tas slikti, jā. Tas ir ļoti slikti, un tad arī atsevišķas marginālas partijas, es varbūt nenosaukšu tieši kurs, bet tiek iekšā un pārstāv maziņu saujiņu no iedzīvotiem, kas nav pieņemami. Paldies, ka tieši atgriezāties pie tēmas atpakaļ, ka nu, varbūt par Eiropas Savienību ir jārunā un jāskaidro, kas ir Eiropas Savienība, lai ir Eiropas parlamenta vēlēšanās cilvēki piedalītos. Kolēģi, mums ir aptuveni 10 minūtes laika. Lieliski. Mums ir Levita kungs. Nu, sāk Levita kungu un pēc tam, vau, kā man patīk. Vai ar jūsu atļaujas savākšu jūsu jautājumus un jūsu kolēģi tad pierakstīt. Levita kungs, jūs sāciet, tad mēs Elizabete un tad pārējus. Kā būtu vēlams, ja politika kliedētu tādu mītu, ko paši ir radījuši. Proti, ka Eiropas Savienība ir ļoti birokrātiska organizācija ar milzīgu birokrātisku ūdens galvu. Un tas tā nav, ja mēs skatāmies, ka Eiropas Savienībā ar 500 miljonu cilvēku ir 40 tūkstoši ierēģi. Un Rīgas pilsētas algu sarakstā ir vairāk cilvēku, ko saņem Rīgas pilsētas no Rīgas pilsētas algu, nekā visa Eiropas Savienība, kas saņem algu Eiropas Savienība. Būdams pats Eiropa birokrāts, man diemžēl pašām tas ir jāpasaka, lai šo mītu tomēr mēģinātu kliedēt, jo tas atstājiet gan sliktu iespēju. Otrs ir to, ko Cilvēviča kungs iesāka, tas jautājums par vērtībām. Par vērtībām, vērtības mēs varam
konstatēt salīdzinošā veidā, post factum. Jo tas nozīmē, tas ir Eiropas Savienības līguma otrais un arī tagad septītais pants, vai būtībā otrais pants, kur ir minēts sešas vērtības. Un šīs vērtības nevar monopolizēt neviena partija, neviens grupa, valstu vai arī neviena valsts saka, šī ir Eiropas vērtība un jums ir jāklausās. Un tāpēc ir Eiropas Savienības līguma septītais pants, kas nosaka sistēmu visi pret vienu. Visi pret vienu nozīmē sekojošie. Ja viena valsts, teiks, vienai valstī tiek pārmests Eiropas Savienības tiesību pārkāpums, tad to var pārmest tikai visi vienbalsīgi. Un tādā veidā tiek novērta šķelšanās, ka, teiksim, viena valsta grupa pārstāv vairāk liberālas vērtības, cits konservatīvas un tā tālāk, vai monopolizē to, kas ir Eiropas vērtība. To vienīgi, kā sakot, vai nu visi kopā, jeb viens visi pret vienu. Tas ir otrais. Un trešais piezīme ir varbūt par to, ka nu, mums tā uztvere tomēr ir kā latvieši un Eiropa. Ja mēs apskatāmies diskusiju Francijā, tad faktiski viens francūzis nekad nesaka, es francūzis un kaut kur Eiropa. Tā nav. Viņi ir, saka, mēs esam to, ko mēs darām, tas ir automātiski, de facto, Eiropijas. Līdz ar to man jāsaka arī, protams, latviešiem vajadzētu šo uzskatu pieņemt, to ir vienkārši vēlāk ienākus vietu, ka tas, ko mēs šeit latvieši šeit darām, tas ir Eiropijas. Paldies liels par jūsu komentāriem. Ja es varu lūgt tev īsu jautājumu un arī pārējiem lūdzu īsu, jo mums ir pavisam maz laika palicis. Lūdzu. Jābūt ne tikai priekšvēlēšanu kampaņas laikā, bet arī pēc tās, kāda būtu labākie mehānismi, lai mobilizētu Eiropas Savienības jautājumu aktualizāciju Latvijas sabiedrībā. Paldies. Paldies. Kur vēl bija rokas? Jā, droši. Es atļaušu sākt ar tiem, kas bija 1, 2, 3 un tad jūs. Jā, sāciet. Es centīšos nesaukties tikai īsi. Tām partijām šobrīd ir Saeimā, kurai ir viss pro-eiropeiskākā un kura viss eiroskeptiskākā, tieši ideoloģiskā līmenī. Jūs to kam tieši prasat? Visam panelim. Nu labi, tad es gribēju redzēt atbildes. Bija Linda jums jautājums. Ja? Ir skaidrs, ka jaunieši iesaistīšanās politikā ir problēma. Vai jūsuprāt tikai to jautājumu diskusiju, kas skar vecumu grupu, kas visaktīvāk balso, apspriešana, kultivēšana, priekšvēlēšana kampaņas kontekstā ir veiksmīga stratēģija šīs problēmas risināšanā. Paldies. Paldies. Jā. Kristiņā, es arī vēlētu turpināt ar jauniešu iesaistes jautājumu. Zem izglītības un zinātņu ministrijas ir jaunatnes politikas programma, kas sevi ietver arī Latvijas jauniešu intereses šo aizstāvību Eiropas Savienībā. Vai jūs varētu komentēt, kā jūs redzat šīs programmas attīstību un kā būtu šie nepieciešamās darbības, lai veicinātu Latvijas jauniešu interešu aizstāvību Eiropas Savienībā. Paldies. Paldies. Un jūsu jautājums? Jā, labdien, es arī atļaušos jautājumu. Mēs esam dzirdējuši no panelistiem, kā jūs plānojat uzrunāt pensionārus. To mēs labi zinām, ka tā ir aktīvākā vēlētāja daļa. Mēs esam noskaidrojuši, ka jaunieši mums ir specializēta auditorija, un tad viņi būtu jāuzrunā varbūt specifiskāk. Bet ir arī cita vēlētāja daļa, kam varbūt Eiropas Savienības jautājumi ir tuvāki, jo no viņu naudas tiek maksāti nodokļi, un no tiem nodokļiem tiek veidots ne tikai valsts budžets, bet arī Eiropas Savienības budžets. Tā ir aktīva, ekonomiski aktīvo vēlētāju kategorija. Un, ja es nemaldos, šī ir visneaktīvākā vēlētāja daļa. Un, bet tā ir tā daļa, kas varbūt arī aktīvāk izmanto Eiropas Savienības fondus, un kam ir lielāks priekšstats un varbūt labāks priekšstats par Eiropas Savienību. Kāpēc tad tie vēlētāji varbūt netiek uzrunāti pietiekami bieži? Ļoti labi, paldies milzīgs. Nē, mums nebūs vairs laika jautājumiem. Kolēģi, mums ir nepilnas 6 minūtes laika. Ja jūs varētu minūtes laikā katrs atbildēt, kurš vēlas sākt? Cilevičkungs, es...
Jā, paldies, Elizabetes jautājums. Protams, komunikācija ir vajadzīga, un manuprāt, to vislabāk dara caur trešo sektoru. Tātad delegēt šīs tiesības nevalstiskām organizācijām. Viņas daudz labāk var to īstenot nekā valsts struktūras. Kura partija ir viseiropeiskā? Ziniet, kā mēs dzirdējam, Eiropa ir daudzveidīga. Un es domāju, ka katrai partijai būs sava Eiropas daļa, kas būs atbilstoša. Principā, kā es teicu, diemžēl euroskepticisms piemet visam partijām. Un tas ir īpaši priekšvēlēšana konteksta. Kā jauniešus iesaistīt politikā, es pilnībā piekritu, ka nevajag tikai runāt specifiski par jauniešu problēmu. Jo jaunieši ir valsts nākotne, tātad jaunieši ir jāiesaista visu valsts jautājumu apspriešanu, un mēs to arī cenšamies darīt arī startautiskajā līmenī, sadarbojoties ar citam sociāldemokratiskam jauniešu organizācijām. Tas ietvaros, un tas ir nozīmīgi, ka mūsu saskaņas jauniešu organizācija iestāstā Eiropas apvienība ies agrāk un ātrāk nekā saskaņa pati iestājas Eiropas sociāldemokratiskajā partijā. Un attiecība uz ekonomiski aktīviem cilvēkiem, jums ir pilnīgi, jums ir taisnība, bet redziet, man palika tāds iespējas, ka cilvēkiem, kas praktiski strādā ar Eiropas fondiem, principā vienalga, kurā partija uzvarēs, jo principā sistēma būs tā pati. Un tas ir labi. Jo kad veidojas kaut kādas konkrētas saiknes starp konkrētiem uzņēmumiem un konkrētām partijām, nu, tas, diemžēl, ir bīstami un mums ir slikti piemēri. Tā kā labāk, ja šāda sistēma ir, teiksim, partiju neitrāla, teiksim tā. Paldies. Paldies. Līnkungs, minūte. Par jauniešiem. Mums taču bijis viena no veiksmīgākām programām Eiropas Savienībā. Jaunatnes garantija. Te sēž Lolita, viņi var mums tā apstiprināt. Mēs bijuši tik veiksmīgi. To naudu novirzīt uz Latviju un apmācīt jauniešu, lai viņi varētu atkal strādāt, ja ka mēs esam sev diskvalificējuši. Jā, lūdzu, to mēs esam panākuši un izdevuši, un tā ir tikai viena programma. Tas, ziniet, tas, ka mēs esam drusku iepakaļ Igaunijā, ir mums paša vaina, jo mums, nu, man jums jāstāst par visām tām banku krīzēm Latvijā. Mēs gribējām būt mazā Šveica, ja, tuvā Krievijai nekā Šveica, un tad dabūjām kārtīgi, ja. Gribējām mazgāt Krievijas netīro naudu, un tagad dabojām kārtīgi. Palīdzam Ziemeļkorejai, zin, būvēt ātumbumus. Trešais pasaules karš. Nu, tā problēma ir arī atrasināta. Paldies, Līnkungs. Viens sekundīt. Tomēr. Stambula vienreiz. Johai di! Cilvēki domā, mēs ratificēsim geji, plauks un zels Latvijā tā kā sēnes pēc lietas. Muļķības! Un es stingri pastāvu uz to, ka vajag ratificēt, jo te ir runa aizsargāt mūsu sievietes un mūsu bērns ģimenēs, jo varmācija Latvijā ģimenēs ir pārāk liela. Punkts. Ja katoliskā Polija to varēja izdarīt, iedomājies, Polija grib atbalstīt gejs, ja? Ratificēja, lūdzu, nekādas problēmas. Viņi vēl pieliek klāt ar savu konstitūciju. Mēs arī varam pieliek klāt mūsu atversumu un miers. Beidzam baidīties no mūsu paša ēnas. Paldies. Es gan solījos, ka par Stambuls konvenciju mēs nerunāsim, tāpēc Šnuris kungs, es lūdzu, nerunāsim par Stambuls konvenciju. Es gribēju pieminēt, teiksim, vardarbība. Nu jau ir mazāk par... Vardarbība ģimenēs un pret sievietēm nebūtu nav saistīta ar to, kas ir parakstījis vai nav parakstījis to konvenciju. Teiksim, Latvijā viņi mazāk nekā šur tur, kur ir parakstījis. Tas ir viens, kas attiecās uz, kas ir eiro skeptiskākā partija Latvijā. Nu, protams, tā grūti pateikt, ja, sēžot starp citām partijām, negribas nevien kritizēt. Bet es domāju, ka mums nav varbūt tik izteikta Latvijā šis dalījums tik izteikts, kā varbūt Rietuma Eiropā, ja. Kur ir partijas, kuras ir, nu, kuras iestājās par to, ka vajag izstāties no Eiropas Savienības. Mums jau tādas partijas, teiksim, nu, vismaz Saimā, manuprāt, nav. Ja? Mums ir cita lieta. Ja? Mums ir partijas, kas varbūt vispār to kursu uz rietumiem uzskata par teiksim, tādu, ka varētu būt alternatīva varbūt citā virzienā. Nu, bet tas ir, teiksim, cits jautājums. Es domāju, varbūt tajā diskusijā nav jēgas iet. Mums pēdējais, kas attiecās uz to, cik jaunieši varētu kā veicināt, lai jaunieši vairāk sadarbojās, iesaistās un zina par Eiropas Savienību un vispār tātad integrējās vairāk Eiropas Savienībā. Es domāju, ka tur
pāris momenti, kas ir būtiski. Viens, kas ir būtisks, manuprāt, kas šeit neizskanēja, ir mediji. Ja? Ir mediji tas, ko, kur, kādā mediju vidē mēs šeit dzīvojam. Mēs it kā esam Eiropas Savienībā, bet šā laikā mēs ieslēdzam televizoru, Latelekom pakas un tā tālāk. Ja, tad mums tur konstanti ir ir kaut kas, nu, ne tas, kas, teiksim, ir, nu, es dzīvojis Norvēģijā vairāk nekā gadu, ja, tur ieslēdz, tur, teiksim, seriāli ir angļu valodā, ja, angļu valodā, titriem Norvēģu valodā, ja, un visa tā, teiksim, vide, ja, un tas, ko tie jaunieši redz, kādas jokus saprot, tā tālāk, ja, tas ir viss, teiksim, tas, kas Rietumē Eiropā. Mums šajā ziņā, man liekas, ir bišķi savādāk, mums ir kurus neieslēdz Latvijas kanāli, etru, ka tie Krievijas seriāli. Es domāju, tas ir slikti no šī viedokļa. Un pēdējais, nu, bija tāda laba programma arī Izglītības ministrijas sadarbībā, ka no Eiropas fondiem finansēja doktora studijas. Es arī pat šo izmantoju un bija ļoti labi. Es biju te pēdējā gadā, kad es, man liekas, biju kaut kad jau pāris gads atpakaļ. Ja. Tātad, bet cik es sapratu, tā bija neizdarība no Izglītības ministrijas laikam, ja, kad tas tur kaut kas netika iesniegts, šī programma vairs nav. Tas, protams, arī attālina mūs no visām šīm Eiropas lietām. Paldies, paldies, Noris kungs. Krauzes kungs, 6 sekundes. Labi. Es atbildēšu uz vienu jautājumu, tad kādi ir labākie mehānismi informēšanai. Tas ir jādara ikdienā un tas ir jādara visām iestādēm, to nevar tikai politiķi. Un, ja piemēram, es atceros, bija reklāma par kopīgās lauksaimnieks politikas laimīgiem 50 gadiem, tad viņi nepateica pilnīgi neko. Tad ir skaidri un gaiši, jā, ja tiem, kas visi saņem naudu, piemēram, man arī saimniecība saņēmus, man ir plāksnīt ar Eiropas Savienības karogas, visiem saka, es esmu saņēmis naudu, organizācijas, kas saņem Eiropas finansējumu, ir jāsāk, reko, mēs esam izdarījuši un tikai to. Tagad runājot nākošais, tikko atļausim stūri kreisā pusē mašīnām. Latvija bija aizliegus. Nu, pasakiet tiem dažiem, kas vēlās braukt kreisā ar stūri kreisā, labajā pusē, ka tagad Eiropa to panāca. Eiropa. Un Leinkungs, visa Eiropējiskā partija ir ZZS, jo mēs pieņēmām visu lēmumus un bijām klāt, ka iestājās Eiropā un vienotība tajā laikā vēl neeksistē. Ā, bet mēs uzlabojam to stipri. Paldies! Paldies, kolēģi! Mums ir jābeidz šis panels. Viņš ir interesants, milzīgs. Jums paldies visiem četriem par fantastisko sniegumu. Viens mans kopsecinājums un lūgums, drīzāk jau laikam lūgums, tomēr domājot par Saeimas vēlēšanām. Atcerieties, neaizmirst cilvēkiem pateikt, ka Eiropas Savienība ir instruments Latvijas sabiedrības labklājības veicināšanai. Un drošības. Paldies! And...